Tavs AutoTV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs. Šķiet, ka Puma ir veiksmīgi iejutusies savā jaunajā ādā. Kā atceraties, 2020. gadā Ford atdzīvināja šo jau piemirsto modeļu nosaukumu, pārvēršot pagātnē pazīstamo sportisko divdurvju kupeju par kompaktu pilsētas crossoveru ar pievilcīgu un mūsdienīgu izskatu. Piekritīsiet, ka šajā dizainā tiešām ir viegli iemīlēties. Šodien Tavs AutoTV ceļā dosimies ar uzlaboto Ford Puma. Tajā pie stūres sēdusies basketbola kluba TTT Rīga spēlētāja Ketija Vihmane. Vairākas sezonas aizvadījusi Vācijas klubos, Latvijas valsts vienībā debitēja 2021. gadā, kā arī spēlējusi visu vecumu Latvijas jaunatnes basketbola izlasēs Eiropas čempionātos. Ketija arī kļuvusi par līderi Latvijas 3-pret-3 basketbola izlasē, kam var nodoties vasaras sezonā. Taču panākumi sasniegumiem sportā kaldināti jau agrā bērnībā, lielā mērā pateicoties tieši vecāku uzstājībai attīstīt talantu. Jā, 2. klasītē sāku iet tātad basketbolā, bet es atceros, ka pēc burtiski pusgadā, pēc 6 mēnešiem es sapratu, ka tas vispār nav tas, kas man interesē, ka man tiešām vispār nepiesaistīja tas basketbols, un vecākiem teicu, ka gribās iet projām, ka tas nav priekš manis, bet vecāki tomēr teica, pagaidi, tā tas neies krastā, tev jāpabeidz tas, ko tu iesāki, pusgadā tu neies prom. Jā, tad sanāk, es to 2. klasīt tā arī notrenējos, pabeidzu, jo vecāki neļāva aiziet. Un kopš tā laika es tā arī basketbolu neesmu pametusi. Laikam jāsaka paldies vecākiem, ka tomēr neļāva tik viegli aiziet projām pēc pusgada, pamēģinot, kā tas ir. Tātad kādi ir galvenie jaunās Pumas plusi salīdzinājumā ar tā saukto pirms facelift modeli? Pirmkārt, ja neskaita nelielus kosmētiskus uzlabojumus, šis kompaktais crossovers ir ticis pie jaudīgiem Dynamic Matrix LED lukturiem. Kā noprotat, tie ne tikai labi izskatās, bet arī ievērojami uzlabo redzamību sliktos braukšanas apstākļos un diennakts tumšajā laikā. Otrakārt, Ford ir ievērojami paplašinājis Pumas elektronisko drošības asistentu klāstu. Tagad šis auto ir aprīkots gan ar adaptīvo kruīza kontroli, kas darbojas tandēmā ar līniju asistentu, gan prognozējošo ātruma asistentu, arī 360 grādu skata kameru un citām sistēmām, kur galvenais uzdevums ir padarīt katru braucienu pēc iespējas drošāku. Un treškārt, Puma beidzot ir tikusi pie bezvadu Android Auto un Apple CarPlay, kā arī, kā jau digitālajā laikmetā pieņemts, pie lielākiem displejiem. Tagad šeit ir 2 12 colu ekrāni. Izmaiņas jūtamas arī apdarē un kopējās salona iekārtojumā. Ja tā var teikt, kokpita dizains ir kļuvis tīrāks. Šeit nav nekā lieka. No paneļa pazudušas mehāniskās pogas un paskatieties uz šo sportisko 2-spieķu stūri. Pateicoties savai formai, tā izskatās gluži kā sacīkšu mašīnās. Jā, stūra ir ērta. Stūra ir tiešām ērta. Tāda citādāk, viņa tāda kantaināka ir šai mašīnai, bet ērta. Automobīļus, es teiktu, ka es mīlu, jā. Pašai savas man šobrīd nav, tāpēc es teiktu, ka man piesaista Citīvi un Bolt Drive. Tās jaunās mašīnas tomēr forši ar viņām braukt. Ar Ford Pumu man gan ir sanācis braukt, jo tad, kad es spēlēju Vācijas līgā, mums vienā komandā tieši automašīnas, kas bija komandai, bija Ford Pumas. Jā, man šķiet ekrāni tiešām ļoti labi, ļoti funkcionāli. Visu var atrast, skaņa ļoti laba, gan runājot, gan klausoties mūziku. Dažreiz pat var pabrīnīties par to, ka autoinženieri pamanās salīdzinoši maza izmēra automobiļos sabāzt iekšā tik daudz labumu. Aiz šī vāka, piemēram, kam starp citu ir elektropiedziņa, slēpjas 450 litrus liela bagāžas telpa. Savukārt izņemsiet šo grīdiņu. Zem tās atradīsiet tā saukto Megabox, jeb papildu 80 litrus lielu telpu dažādām mantām. Tas var būt sporta ekipējums vai filmēšanas aprīkojums, kā redzat, visai lielā daudzumā. Jāsaka, man mašīnā laikam tomēr uzrunā tas ārējais izskats, kā jau visām sievietēm, manuprāt. Un, protams, arī tas, kā iekšā izskatās. Lai arī es esmu tas ātruma mīlis, tad ar mašīnu tomēr es esmu tā, kas brauc diezgan prātīgi.
Tā kā tas uzrāviens un viss, kas saistīts ar to, laikam tik aktuāls man nav. Interesanti, ka neskatoties uz kompaktiem gabarītiem, braucot ar šo auto, nav tāda sajūta, ka jūs būtu iesprostos neliela izmēra metāla kastē. Salons ir ērts, auto gaita stabila, piekare labi tiek galā ar mūsu dzimto autoceļu sagādātajiem pārsteigumiem. Par dzinējiem runājot, jaunie Puma modeļi aprīkoti ar Ford 1 litra EcoBoost hybrid dzinēju, kas degvielas taupīšanai un veiktspējas uzlabošanai izmanto 48 voltu vieglā hibrīda sistēmu. Savukārt sportiskākajai braukšanai Ford Performance izstrādājas īpašu Puma ST versiju ar 170 zirgspēku jaudu, un, ja var ticēt tankām, jau šī gada izskaņā tiks prezentēta pilnībā elektriskā Puma Generation E. Viss izcili, uz bedrēm arī mašīnīte neiebilst, viss kārtībā. Ļoti klusa un nekas negrab, nekas neskan. Man personīgi interesants tāds džipiņu variants, jā, kā jau es teicu, tad vieglāk iekāpt, viss pārredzamāks. Man braucot kā vadītājiem arī daudz vietas ir, pilnīgi pietiek. Varētu būt mašīna tieši priekš manis, kā jau jūs sakat. Esmu iepazinusi nedaudz vecāku modelīti pirms pāris gadiem, tagad sanāk iepazīt arī jauno. No iekšpuses ļoti pievilcīga mašīna un, jā, ja godīgi, man tiešām piesaista. No 10 es laikam liktu 8,5. Jo es sevi redzu šajā mašīnā, man viss tā kā pilnīgi apmierinātu. Kopumā komfortabla mašīna ar visām vajadzīgajām funkcijām, mūsdienīga, viss svarīgākais ir. Noslēgumā varam vien piebilst, ka Eiropā izstrādātā Puma tiek ražota Ford Otosan modernajā Krajovas montāžas rūpnīcā Rumānijā. Un Latvijā šis auto iegādē pieejams no 20 490 eiro. Tik tālu mums šai reizē viss. Paldies, ka skatījāties un tiksimies jau nākamajā Tavs Auto TV stāstā drīz. Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs.